Viņš gribēja tevi krūze. Ja viņš varbūt kāds gribēja maizi. Nē, pie pampūkām. Pie pampūkām. Man tas ir vajadzīgs laikam pašam priekš sevis arī, ka es to daru, un tāpat manai sievai to vajag, un manam brālim, māsai, visiem to vajag. Šis neliekās man pats lielākais varoņdarbs, ko es savā dzīvē esmu izdarījis. Teiksim, man, nezinu, meitas piedzimšana man liekas daudz lielāks varoņdarbs, tā godīgi. Tā. Ir ļoti daudz šķirtas ģimenes, kur, teiksim, es gribētu teikt, gļāvu vīrieši ir pametuši savas sievas ar 2, 3 bērniem, kur pat neliekās par viņām neziņas un tā. Un tur tā problēma ir, kad šī ir mūsu Latvijas, es domāju, šobrīd lielākā bēda. Man liekas, ka bērns ir viss neaizsargātākais no visa, tāpēc ir jāatbalsta tieši bērni, tikai un vienīgi bērni. Es esmu meža saimnieks. Šis, teiksim, ir nocirts šogad, tas ir tas, ko mēs darām. Bet augsne jau ir sagatavota, redzēt, sadzītas vagas. Un pavasarī šeit būs zaļos jaunas smukas eglītes. Pirmās salnas, kad bija, es braucu pie mammas uz skolu pirms 8 un nācu uz skolu skolnieki. Un viņi nāca uz Andalēs. Bija augsts, ārā bija mīnus kaut kādi 3 grādi. Nāk Zandalēs un tādās vieglās jaciņās. Tonī dienā es aizgāju pie Smārta skolas direktors un teicu, kad taisiet, sastādīt sarakstu, es viņus visus apģērbšu. Viņš izteica piedāvājumu palīdzēt bērniem iegādāties jaunu, skaistu apģērbu ar galveno motīvu, lai celtu viņu pašapziņu. Nevis lietotu, ja, nevis tādu, kas jau brāļiem un māsām ir apauguši, bet jaunu, lai viņi justos vienkārši labi starp pārējiem skolniekiem. Tās vajadzības ir visdažādākās. Kādam vajag brilles, ja, jo brilles dārgi maksā. Tad ir ziemas apģērbu mēs pērkam, ziemas jakas, ja, kārtīgi siltas, zābakus, ja, sporta apavus, ja, arī ikdienā ejamos apavus, svētku tērpus. Es domāju tā, kāpēc varbūt Andris arī tā attieksme ir, jo tāpēc, ka tāpatās 90. gados nebatiem skolotājiem un visiem tiem biznesmeņiem gāja vieglāk, tad, kad viss te pārmaiņas bija un veidojās. Un faktiski mēs kā ģimene arī esam daudz kam izgājuši cauri. Kārtīgi koki. Jā, Kā es gribu pasargāt šos bērnus? Lai viņiem nebūtu šī nolemtības sajūta sevī. Viņš nav nolemtais priekš sevīm, un lai viņam ir iespēja uz normālu nākotni. Vēl ir viens tāds teikums, ko es saku bērniem pēc Andra lūguma. Un tas teikums ir tāds, ka tad, ja tev dzīvē ies labi, un tu varēsi kādam arī palīdzēt, tad dari to. Jo dots devējām atdodas. Man patīk tas, ka nav žēl citam palīdzēt, ja? Ka tas tomēr ir svarīgi. Un neba jau mēs dzīvojam tikai naudas dēļ. Es esmu lasījis tās pateicības vēstules. Kur rakstīja, ka pirmo reizi mūžā viņam bija jauns drēbes. Un to rakstīja Andrim. Tādu vēstuli. Es neesmu ticīgs cilvēks nekas, bet es ticu pats sev un savai ģimenei. Un tad mēs cenšamies padarīt visi, kas šeit ir, mēs cenšamies padarīt
lai šie mazie bērni justos šai zemē vajadzīgi. Kaut vai man viņu vajadzīgi. Un viss. Ļoti vienkārši.